Basketbols ir spēle, kurā ir jādomā, pēc tam ir jāskrien, un ja tu gribi labi spēlēt, tad ir jādomā ātrumā un jāskrien ātrumā. Un basketbols iemāca pret citiem izturēties, ar komandas biedriem satikt labāk ģērtuvēs un laukumā. Basketbols iemāca palīdzēt viens otram, basketbols iemāca tik pār momentiem, kad ir grūti. Tā kā basketbolā ir līdzīgi kā dzīve daudzas lietas. Un mēs redzam, ka basketbolā ir daudz izglītot spēlētāji, daudz gudru spēlētāji. Mēs ticam, ka tā spēle ir vēl domāt gudriem, disciplinētiem spēlētājiem, kas grib būt individualitātes, bet tajā pašā laikā strādāt komandā.